Sveicināts! Ar tevi kopā atkal ir Ingo un Petersona. Un tagad mans mērķis tev ir pastāstīt LR Health & Beauty System biznesa plāna otro daļu. Biznesa plāna otro daļu, kur tev jau iespēja mūsu uzņēmumā ir iegūt kvalifikāciju jaunākais līderis. Jā, iepriekšējā kvalifikācija bija jaunākais menedžers, tad šī jau ir jaunākais līderis. Un tas ir pirmais solis, ka tu jau izaudzi par nopietnu cilvēku mūsu uzņēmumā, uz kuru var paļauties, un kuram pēc tam grupa teiks lielu paldies par to, ka tu esi, par to, ka tu palīdzi. Un atkal nedaudz, varbūt pieskaroties pie tā, kāpēc mēs strādājam, kā mans sponsors Renē Sogards, sponsors zināšanās, sponsors palīdzībā, strādā kopā ar mani un strādā pie Baltijas tirgus, un viņš vienmēr smējās un saka, tā ir naudas mašīna, par ko mēs stāstam cilvēkiem. Un paskatīsimies, kāda tā naudas mašīna izskatās. Sekojoši turpinājot pa karjeras kāpnēm kāpt, mēs jau būsim 21%. Tas ir brīnišķīgs piedzīvojums, ka tu brauc uz uzņēmumu, ka tu tiec novērtēts. Un ņemot vērā iepriekšējo video, kurā tu paskatījies, kā cilvēks sasniedz pašu pirmo karjeras pakāpienu, tagad jau tev būs varbūt vairāk skaidrs, kā tu tiec jau otrajā pakāpienā. Atkal, tātad šai saulītes vidū, kur apkārt ir komanda, tas esi tu. Un šis video atkal ir veidots ņemot vērā, ka visi cilvēki pērk vienu pirkumu, un tas ir šie 9 alojas veras dzeramie gēli, jo tā man bija vieglāk izveidot šo te naudas plūsmas plānu, lai tev varētu izskaidrot. Un vairāk neskaidrošu PV un GV, jo tu jau saprati, kā viņi veidojās. Bet kā tu redzi, tavi 3 uzaicinātie cilvēki, viņi arī vēlēsies dabūt atpakaļ savu ieguldīto naudu, arī viņi vēlēsies šajā uzņēmumā pelnīt ļoti labi, jo mēs visus aicinām šeit galvenokārt papildināt savus ģimenes budžetu. Un arī, protams, lietot kvalitatīvu preci, bet preces lietošana tas ir tikai viens no soli. Mūsu galvenais mērķis ir palīdzēt kļūt finansiāli neatkarīgam. Un tātad šie te 3 cilvēki veido dziļumā tieši to pašu, ko tu, jo tāpēc ir šī naudas mašīna, kad ja tu viņu iedarbini, uzsāc ar pietiekoši lielu jaudu, šo mašīnu apturēt faktiski nemaz nav iespējams. Katram no šiem cilvēkiem atceries no iepriekšējā video, ja viņam ir 14%, viņam apakšā šeit ir 7 cilvēki un viņš pats ir 8. Arī šim cilvēkam apakšā ir 7 cilvēki, viņš pats ir 8. Un arī šim cilvēkam apakšā ir 7 cilvēki, un viņš pats ir 8. Un lūk atkal, vai nu tie paši iepriekšējie, kuri pagājušajā mēnesī nepaspēja kaut ko izpildīt, vai atkal mēs uzaicinām jaunus cilvēkus, un viņi ar šo te pirkumu, kuru iegādājās, jau automātiski pie uzņēmuma nokļūst šajos 6%. Un tu redzi, ka tātad šie te 4 cilvēki ir iegādājušies pirmo pirkumu, un viņš ir 6%. Un atceramies matemātisko aprēķinu, ka mums ir jārēķina, cik kopā mums tagad ir iegūtie PV, un mēs skatāmies, cik procentos esam jau paši. Līdz ar grupu redzat, palīdzot citiem, augat katrs no jums, augu es, un par to mēs sakam viens otram paldies, jo šis ir tāds darbs, kur mēs varam augt tikai otram palīdzot. Nu, lūk, un tad no šiem 21% mēs atkal ņemam nos starpību. No šiem cilvēkiem jūsu kontā ienāks 7%, no šiem cilvēkiem 7%, no šiem 7%. Šeit savukārt, ja cilvēki ir 6%, jūs vienā starpība būs 15%. Un tāpēc jau ļoti svarīgi ir augt un ātrāk iet dziļumā un palīdzēt cilvēkiem, jo jūs redzat, jo jūs dziļāk ejat, jo jūsu ienākumi aug un aug. Nu, un kā tas izskatīsies naudas izteiksmē, jo jums ir iespējams savu mērķi nospraust pašam un pateikt, cik cilvēkiem es parādīšu šo video, jo šeit nav nekādu mahināciju, šeit viss ir skaidri un gaiši redzams.
Galvenais, lai cilvēkam būtu šī nauda, ar ko startēt šajā uzņēmumā un sākt strādāt kopā ar mums, un lai viņš varētu parādīt arī citiem šo te video. Un kopā grupas PV mums ir 14 588, plus jūsu atkal ir šis te 521, un kopējais apjoms ir 15 109 PV. Bet GV tas nozīmē, ka uzņēmumam jūs esat kopā ar grupu nopelnījis atnesis tātad šo te uzņēmuma peļņu, vai ne tīri peļņu, bet tātad tur tas ir visa vērtība, kopējā vērtība, ja, ko uzņēmums ir ražojis, un tātad pārdevis tirgumu ir pa 3332 eiro. Un jūsu bez pievienotās vērtības nodokļa ir 119 eiro. Nu, un lūk, kā tad veidojās no jūsu pirkuma, jūs saņemsiet, jo jūs esat 21%, 24,99 eiro. Un tagad tā starpība, ko es rādīju, no tiem cilvēkiem, kuri jau 3 bija izveidoti pa 14-niekiem, un tas ir ļoti svarīgi, jo cilvēki ir ļoti pateicīgi, kad viņiem palīdz tikt šajā vismaz pirmajā kvalifikācijā. Jūs saņemsiet 199,92 eiro. Un savukārt no šiem te jaunajiem cilvēkiem, kurus jūs uzaicinājāt un kuriem jūs palīdzēsiet nākamā mēnesī to pašu izdarīt, jūs saņemsiet 71,40 eiro centus. Un jūs vēl saņemsiet arī līderbonusu, jo, kā jau es teicu, ja sākumā tas bija tikai jaunākais menedžers, tad šeit jau grupas jaunākais līderis jūs esat. Un līderbonusu kopā 3%, tas ir 99,96 eiro. Un kopā jūsu mēneša ienākums būs 396 eiro 27 eiro centi. Redziet, pēc būtības tas ir ļoti viegls darbs. Darbs, kur jādod tikai informācija cilvēkiem un jāpērk pašam šie te kvalitatīvie produkti. Bet, kā jau es teicu, es esmu izrēķinājusi šo te aprēķinu ar alojas veras gēliem, jo kamēr kvalifikācija vēl nav izstrādāta, kamēr cilvēki vēl jums nav pietiekoši daudz jūsu komandā, vislabāk ir ievērot šo te sistēmu, jo pretējā gadījumā, ja jūs sūtīsiet kaut ko citu, cipari mainīsies. Bet ja mēs strādāsim kopā šādi te, tad jūs precīzi arī šādu te summu saņemsiet. Kas vēl ir par labumu? Šo summu jūs saņemsiet vai nu Vācijā, jūs atvērsiet paši kontu, es jums palīdzēšu, vai arī šo summu jūs saņemsiet čekos, kurus jums uzņēmums izsūtīs un kurus pēc tam bankā jūs varat atprečot. Tā ir ļoti liela iespēja tiem cilvēkiem, kuriem patiesi šobrīd ir lielas problēmas, kad viņiem novāk visu no viņu kontiem, kur viņi strādā. Tāpēc mēs laipni aicinām mūsu komandā un palīdzēsim ikatram kļūt veiksmīgam. Bet es saprotu, ka šo video jau vairāk skatās un rāda mana komanda saviem komandas biedriem, jo mēs šeit strādājam ļoti ātri. Un, ja kaut kas nav skaidrs, noteikti jebkurš slēdzaties man klāt Skype'ā, ejiet manā mājaslapā, katram no jums arī šāda mājaslapa var būt, un strādāsim kopā, jo kopā mēs esam spēks, un kopā mēs varam uzvarēt. Uz tikšanos! Es esmu tev pateicīga, ka tu esi manā komandā.